Pirmkārt, kādreiz bija tā, ka tevi, piemēram, nāks klubā apsardz noķer, nu, ja tu Jā. Tur slikti uzvedies vai sakaujies, nu, vai kaut ko tādu izdara. Ar ļoti augstu varbūtību vispirms tevi piekauj un pēc tam ar tevi runā. Apsardz. Jā, tāpat tās bija arī ar policiju. Mm-hmm. Vispirms tevi piekauj, un tu tevi uzprast, kā tevi sauc. Un tas ir labi. Nē, nu, bet es stāstu tā, kā tas dabā kādreiz strādāja, un cilvēks baidījās cik sen, no policijas. Cik sen tas bija? Tani, nu, 20 gadu atpakaļ. Tanī brīdī, kad tu pārkāpi, tu saprati, ka pirmkārt sāpēs. Nu, tā kā, tu jūties, ka tu riskē. Bet tagad tu izrauj ārā telefonu, tu esi izdarījis kaut kādu pilnīgu riebeklību, tu esi pārkāpis likumu, noteikumus un tā tā. Un tu vienkārši sāc filmēt un ieslēdz tā kā to otru pusi, it kā tu tā kā neko sliktu neesi izdarījis. Un tagad uzdodiet savu jautājumu, kurš no jums šodien ir gatavs iet strādāt par policistu? Tanī brīdī, kad tu redzi to apslīto netaisnību un tev gribas ņemt to telefonu iebāzt vienā vietā un tiešām iedot pa tām ausīm, lai viņš vispār sākt normāli uzvesties kaut vai divas minūtes dzīvē. Un tāpēc mēs ar savu cilvēktiesībām tur un visām šitām te ucināšanām un tā tālāk esam aizgājuši tik tālu, ka es atvainojos, mēs dzīvojam kretīnu sabiedrībā. Un tāpēc nodarbojas arī darbs ar jaunietu, šodien ir palicis cits. Tikai pirms viņš man tur nāk, es ņem paskāju, klausies, zikā, šeit būs bišķi savādāk. Es saku, šeit būs viens aizrādījums, un nākamā reize tu būs turējis vārtiem. Es saku, jo viena lieta mums ir sadarbība ar pašvaldību, kur mums atbalsta ar nodokļu maksātāju naudu. Es atdomu, mums vēl ir 70% komerces atbalsts, kur mēs gan ar reklāmu, gan vispār esam piesaistījuši līdzekļus. Un es esmu tas, kurš noteiks, kāda tomēr būs šeit iekšējā kārtība un kultūra. Mm-hmm. Ja tu esi kretīns, tad tā vieta ir tur tomēr aiz vārtiem. Pamēģināt noteikti var vienmēr vienreiz. Skolās droši vien tāda pats situācija. Skolās tā nevar atļauties, tāpēc ka nauda tev maksā, nodokļu maksātāji. Es gribēju, Raimond, jums atbildēt attiecībā uz to policiju. Tur jau ir tā nelēma. Iedomājieties, kas būtu noticis, ja Jūrmalā vienu pliku, nu, tur peldinājis puisi, policists būtu, nezinu, ievainojis vai sasītis. Spēks samērs tik dažāds. Pirmkārt, policists ir apmācīts. Viņam ir, nu labi, viņam nav ierodas, bet viņam ir rīki speciālie. Ja? Un tas pretī, viņš var būt ārkārtīgi brutāls, rupiši agresīvs. Tur ir tā nelēma, ka policistam ir jābūt, nu, kā saka, desmitreiz iecietīgākam, pacietīgākam. Viņam ir jānonāk pie tās situācijas, kurā viņš šo lietu padara par formālu, protokolējamu aktu. Ja? No vardarbības, kurā normālā pasaulē es jums piekrītu. Tu man aizkaitināji, es kaut kā atbildu kā nu māku. Ja? Un tad mēs, nu, beigās paspiežam cerams roku un aizējam. Ja? Bet šeit ir vara pret individu. Ja? Un ir absolūti precīzi tas, ka mēs jau redzam tikai vienu segmentu. Mēs sašutinamies, kas tur ir noticis. Mēs jau nezinām, kā sākās tas Jūrmalas, pludmalas konflikts. Mēs nezinām, ar ko tas beidzās. Ja? Mūs viss satrauc tas, ko mēs dzirdam. Ja? Tā ir tā nelājuma, ja? Ka mēs grābam pa fragmentu. Es esmu par to, lai būtu tā, ka es varu pieiet klāt, ja kuram policistam uz ielas uzdot normālu jautājumu, es jūtu drošību. Bet es arī, un, man liekas, tā ir šobrīd. Ir. Nu, man ir bijis, ka es tur kaut kur pieparkojos, apstājos, kur nedrīkst stāvēt. Jūs jau zināt, ka man ir liela pieredze tanī. Bet es apstājos, kur nedrīkst stāvēt. Man piebrauc klāt policists, attaisa logu un maķeriski sāk bļaut uz manīm. Kaut gan, nu, tur notiek ceļa remonts, tur tāda baigā ņemšanās. Tā kā ir arī tāda pieredze, bet principā, jebkuram pašvaldības policistam un valsts policija, tu var piebraukt klāt, ceļa policija, uzdot jautājumu, kur jābrauc, kas te notiek, kā drīkst, kā nedrīkst. Nav jau tā, ka tev metīsies virsū un uzreiz sodīs par visu. Tā tiešām nav. Man liekas, ka policija tiešām ir kļuvusi, jūs precīzi teicāt arī, viņi kļuvuši daudz, daudz tādi piesardzīgāki attiecībās ar cilvēkiem. Nu, es nezinu, tāda acīmredzama vardarbība, man liekas, arī nav bijusi, lai gan, nu, 90.000 bija smagi. Bet jāspēj, ka tas jaunietis, kurš tagad piegāja tajā Jūrmalā, klāts tur to video, tā sociālās tīklos pastījos, tur daudz nesapratu, jo tas filmējums bija tāds. Tomēr jau jautājums, kā tu uzrunā? Un tanī brīdī, kad Grīziņkalnā kāds smēķē cigareti, tad 15 gadus atpakaļ es varēju pieiet klāt un iekraut uzreiz. Uzreiz tā vienkārši? Jā, nu, man bija 23 gadi, stipri jauns un neiecietīgs. Jo man likās, ka visi taču zina, ka tur nedrīkst smēķēt un ka tāda ir kārta. Veselības terorisms, vai ne? Veselības terorisms. Pagāja kāds laiks un es sapratu, ka tomēr, ja tu pieiet cilvēkam klāt, atvainojies, korekti viņu uzrunā un paskaidro situāciju. Tas nozīmē māka vispār un spēja komunicēt. Un es pieļauju, ka ir tā bijis, ka kāds tur policists, apsargs, vēl kāds ļoti bravūrīgi tev uzrunā. Un tu saki, paga. Nu tā kā,
puisīti. Nu, jo tomēr tas ir puisīts, kurš ir vienkārši uzvilcis formu, un viņš nevis korekti tev uzrunā, bet ļoti bravūrīgi. Un es pieļauju, ka tur tādus pieaugušus, vai tur mani vecam jaunus čaļus aizskaitināt arī ir pietiekami viegli un gribētos, lai šis policists uzvelkot formu, jūt šo atbildību, es tad neaizstāvu tos agresīvos puišus, kur tur gāja pāri visām malām. Bet ir ļoti, ļoti jāprot uzrunāt arī otru pusi.